Latvijas aizsargājamo sugu sarakstā ir iekļauta 745 dzīvnieku un augu sugas. Pašlaik pētnieki strādā pie reto un aizsargājamo sugu sarakstā aktualizēšanas. Saudzēt, saglabāt, samīļot daba 12. Raidījumā stāstīsim par retajām sugām un projektiem, kas ir vērsti uz to aizsardzību. Raidījumu skatieties 3. augustā RTV kanāla Virzemes apraidē Latgales reģionālās televīzijas logā pulksten 18.30, kā arī kanālā Rīga TV 24 pulksten 13.30.